Labvakar! Latvija šobrīd ir politisko pārmaiņu priekšā. Aizvadītā nedēļas nogalē notika referendums par 10. Saeimas atlaišanu un drīzumā notiks ārkārtas Saeimas vēlēšanas. Par politisko situāciju mūsu valstī šodien runāsim ar partiju apvienības saskaņas centras pārstāvjiem. Un studijā šovakar 10. Saeimas deputāts Ivans Klementjevs. Labvakar! Labvakar! 10. Saeimas deputāts Aleksandrs Sakovskis. Labvakar! Labvakar! Un arī uzņēmējs no Valmieras Juris Bistrakovs. Labvakar! Labvakar! Ir noslēdzies referendums, kur rezultāti, manuprāt, nepārsteidz nevienu. Provizoriskie dati liecina, ka 23. jūlijā tautas nobalsošanā piedalījās 44,7% balstiesīgo pilsoņu. Par 10. Saeimas atlaišanu balsoja 94,3% balsotāji. Un konkrēti Vidzemes reģionā par Saeimas atlaišanu nobalsojuši 94,8% balsotāji. Gribētu vaicāt mūsu studijas viesiem, kāds ir jūsu vērtējums par referendumu rezultātiem? Nu, referendums bija ļoti pozitīvs. Mēs arī mūsu partijā saskaņas centrs aicina iet uz referendumu un balsot par Saeimā atlaišanu. Tāpēc, ka mēs neesam apvienoti ar to Saeimu, ar to valdību, kas notiek Latvijā, mēs daudz reizes griežamies pie viņiem, bet viņi neņem vērā to, ko mēs viņiem teicam arī. Tā kā mēs esam par to. Bet aktivitāte bija ļoti liela un, protams, ka bija izbrinta par to, ka ļoti mazs cilvēki nobalsa pret Saeimo atlaišanu, vairākam atbalsa pār. Bet nu, cilvēki izteica savu viedokli un aktivitāte bija liela. Trešais pēc aktivitāte referendums Latvijas bija. Nu, gaidam tagad, kā 17. septembrī, kad būs vēlēšanas, tā kā cilvēki arī būs aktīvi un atnāks vēl vairāk. Tie procenti varbūt kādas 80 vai 90% tie, kas grib izvēlēt jaunas spēcīgos deputātus. Es uzskatu, ka tomēr tas bija vairāk tāds emocionāls balsojums. Un nekādi nevar vainot 10. Saeimu un 10. Saeimas deputātus tanī visā, kas notika Latvijai no 91. gada. Es, piemēram, to varu apgalvot, ka jauni ievēlētais deputāts, kurš nostrādāja mazāk pa gadu, es nekādā veidā nevaru uzņemties tās visas problēmas, kas sakrājušās Latvijā. Un tie celoņi nu, noteikti nav 10. Saeimas deputātos. Otrkārt, te ļoti arī svarīgi, ņemot vērā, ka tā iespēja ir tiešām tagad laba un unikāla, un to vajag tiešām izmantot mūsu vēlētājiem vēlēšanās, kas notiks 17. septembrī, jau nākot uz vēlēšanām, lai tomēr būtu mazāk tās emocijas un jādomā ar galvu, jo gadu atpakaļ visi jau nobalsoja par savām partijām. Kāds jau izdarīja savu izvēli? Un mazāk kā kas pagāja, un viss strauji izmainījās. Nevar dot tik tādu spēku emocijām. Un te ir darbs visām mūsu partijām. Te darbs arī saskaņas centram, lai nostrādātu tā, lai tās programmas, ar kurām mēs nāksim pie vēlētājiem, ja, būtu saprotamas, lai katrs vēlētājs varētu 17. septembrī izvēlēt tādus kandidātus, tādus partijas, nevajadzētu atkal pēc gada rīkot vēl vienu referendumu atlaišanu. Bet pēc jūsu domām, vai referendums nesīs kādas izmaiņas Latvijas politiskajā situācijā? Vai nāks jaunas politiskās sejas, vai tomēr būs tie paši politiķi, varbūt, nezinu, ar citu nosaukumu vai ar tām pašām partijām? Nu, vairāk, mēs domājam, ka būs tie paši politiķi, tāpēc, ka pēkšņi tik strauja un par visu laiku nevar paredzēt jauni, vajag tad investēt ļoti liela līdzekļa, lai cilvēki kļūst atpazīstami. Tauta balsa mums arī par tiem pazīstamiem personam, kas ir Latvijā. Bet, protams, ka viņi būs, tāpēc, ka katram ir savas simpātijas un tagad politiskas partijas mēs arī paredzējām arī tāds jauna saraksta, ka mums būs tie ne tikai jaunie cilvēki saraksta, bet arī patiešām jauna pauze cilvēki. Izmaiņām jābūt, ja tagad mēs neizmantosim šo iespēju mainīt politisko vidi un situāciju Latvijā, tad laikam tad tiešām mums priekšā stāvēs ļoti drūmi laiki. Un te ir ļoti liela atbildība tieši uz Zeltnera partiju. Un ja tauta vilsies pēc kāda gada vai diviem, tad ļoti grūti būs, nu, tā teiksim, prognozēt,
kas notiks ar Latvijas politiku. Vai jūs Valdis Atlera partiju šobrīd uzskatat par nopietniem konkurentiem partiju apvienībai Saskaņu centrs? Nu, mēs tā nedomājam, ka tas ļoti nopietns pretinieks būs tieši mūsu partija, pēc ka mums ir pavisam cits loks, arī mums ir cita atbalstītāja, un mēs arī ceram uz to, ka Latvijas biedrība arī šo laiku atbalstīs mūsu politisku apvienību vairāk. Bet Zatlera būs konkurents pats galvenais to vienotība, viņi cīnās starp sevim, arī kas no kā atņems tie balsi visi. Tad jūs šobrīd jūtaties pietiekami stabili un prognozējat Jā, mēs gājam uz to referendumu, ka mēs varam saņemt nākošu 11. Saimā, nu, varbūt sākot no 35 vietām un vairāk. Es uzskatu, ka Saskaņas centrs tas ir tāds nosacīti stabilizācijas Latvijas politiskās un ekonomiskās stabilizācijas spēks. Bez Saskaņas centra nu, nenotiks tā stabilizācija, tas ir skaidrs. Un ar to jārēķinās arī Zatlera partija. Kāds ir jūsu viedoklis, Jura, teiksim, par šo te referendumu un tiem rezultātiem? Un jāmin arī par salīdzinošu lielo vēlētāju aktivitāti. Jā, labvakar vēlreiz, kā saka, es gribētu teikt tā, ka es arī pateicos ikvienam Latvijas iedzīvotājiem par to, ka viņš ir piedalījies aktīvi un mēģinājis ir aizstāvēt ne tikai savu viedokli, bet mūsu valsts viedokli, jā, kad nekas netiek darīts tautsainiecības labā un kad patiesi, Šie ievēlētie deputāti neieklausās iedzīvotājās, iedzīvotāju problēmās, faktiski uzņēmēju problēmās. Minot, pieņemsim par to pašu izveidoto Zatler partiju. Ja? Tad es gribētu pieminēt vienu negatīvu faktoru, ko Zatler kungs ignorē, tas ir no tautas viedokļa puses, tas ir kredītņēmēja apvienības iesniegtie paraksti, tas ir kredītņēmēja aizstāvības process. Ja? Te faktiski dēļ tā cieta ļoti daudz un cieš kredītņēmēja un kredītņēmēja apvienības, ar ko es arī esmu sadarbojies, ir izteikusi diezgan negatīvi un tieši šo pozīciju, kad faktiski mūsu prezidents būdams pie varas nespēja palīdzēt savai tautai uzņēmējiem tieši ekonomikas atlapšanas procesā. Un pieņemsim, ņemot no tā viedokļa, kad Saskaņas centrs patiesi ir tas, kas varēs izvilkt ekonomiku, jo Tomēr mums ir labs redzējums gan ar Eiropas sadarbības projektu, gan ar rietumiem. Ja? Līdz ar to es domāju, ja tiešām vēlētāji uzticēs lielu mandātu Saskaņas centram, mēs palīdzēsim, sakārtosim šo vidi. Balstiesīgie šajā referendumā izteica savu kritisko vērtējumu par desmito Saeimu, respektīvi arī dzen par jūsu darbu. Kā jūs paši raksturot savu darbību desmitajā Saeimā? Ko paguvāt realizēt no tiem plāniem un iecerēm, un kas tomēr ir palicis vēl neizdarīto darbu sarakstā? Nu, tas nebija diezgan daudz laika, tā ir kaut ko padarīt. Arī tāpēc, ka 8 mēneši nostradētē, tā priekš jauna Saeimā, Nav tik daudz, bet tomēr mēs izsakam savu viedokli arī par to, par šo gadu biudžetu, arī, ka mēs nebijam apmienēt, ka jūs atceraties, ka pagājušā gada biudžeta mēs sagatavām speciālu priekšlikumu arī, uz ko pievērsta uzmanība starptautiskā valiutu fonda speciālisti, un teica, ka Valdim Dabrovskam, premjerministram, ka vajag lūdzu apskatīt uz šo biudžetu, ko sagatavot Saskaņas centrs, ka tur ir ļoti labas lietas. Jā. Bet, nu, Dabrovskis kungs, vai viņš paskatīs uz to vai nepaskatīs, bet viņš nepaņēma neko no tā biudžeta, jā. Bet ar to biudžetu izstrādēšanu mums arī bija piesaistīti speciālisti gan no ASV, no Vācijas, no Krievijas, arī tā ļoti gudri ekonomisti. Tur bija tāds pamats, kā, kur mēs varēja aiziet. Bet, nu, neizgājām, demžēl, mums arī bija tikšana šī gada arī ar starptautiskā valiutu fonda pārstāvjiem šeit Latvijā. Ne tikai Lembergā kungs satika, mēs arī satikāmies. Arī, mēs arī viņam uzdevām jautājumus, kāpēc mums tā stāv joprojām banka 6 miljoni eiro, kāpēc mēs neizmantojam, kāpēc mums vajag maksāt tie tikai procenti, tur 12 miljoni katru gadu par tiem naudu, bet neizmantojam, kāpēc mēs nevaram sadāt 6 miljoni uz mazajiem projektam, dot tiem pašiem uzņēmumiem, lai viņi saka, to grozē, to naudu un pēc tam ar nodoklēm atgriežu atpakaļ un tā. Jā, bet tā būs darbas vietas uzreiz un visi, un nebūs tik maz.
Bet nu, viņš teica, ka jā, laba ideja, ka vajag domāt, bet nu, viss atkarīga no premjerministra, no viņa kabineta, bet kabinets seš klusam. Bet vērtējamies savu darbu labi, tāpēc, ka mēs kā sociāldemokrātiskā partija, mēs vienmēr rūpējamies par tiem sociālajiem problēmām, arī strādājam, mēs nekad nebalsam par pensiju apsešanu, mēs tikai, mēs bijam tieši tie, kas divi gadu atpakaļ iesniedzam satversmes tiesā, ka nelikumīgi bija noņemta pensija pensionāriem, un mēs uzvarējam to satversmes tiesu, un visi pensionāri, paldies mūsu saskaņas centra, 20 deputātiem, kas parakstēs, saņem pensionāri to savu godīgi nopelnīt uz mūža pensiju. Tas ir pats lielākais. Mēs cīnījāmies par tiem māmiņiem arī, lai 8 lati būs. Mūsu programma arī ir ierakstīta, ka mēs esam par to, lai Latvijas ģimene būs liela, vismaz 2-3 bērni katra ģimene, tad būs tā izaugumas process arī, ka cilvēki nebrauks prom, bet to vajag viss nodrošina, vajag dot viņam stabilitāti un tā viss noteicis. Un mēs par to mēs turpināsim savas pozīcijas. Tagad, kad mēs skatāmies to savu programmu, rakstam 11 saimu, mēs skatāmies, nu laba programma mums rūst, it kā mums daudz nevajag ko mājiet, kaut ko drusnu izmainīt, bet mēs arī par cīņu pret oligārhu. Mēs esam par to, un to mēs arī deklarējam vēl, laikam, 2000. Gada no tribīna mūsu partijas vadītājs Jāņus Jurkuns. Pateik, piemēram, ka es personīgi, kā 10. Saimes deputāts, esmu kaut kur vainīgs, un tas ir vienkārši smieklīgi par to runāt, ka nevienu nekādu pārkalmu vai likumu pārkalmu nav, neesmu izdarījis, ja? Tad tieši otrādi, kā jauni ievēlētais deputāts, diezgan aktīvi iesaistījos tādī darbā. Es strādāju, piemēram, Tautsaimniecības komisijā. Visi tie ekonomiskie jautājumi bija saistīti ar mūsu komisiju, kur es strādāju, kur starp citu arī Beziņš vadīja, Andris Beziņš, tagadējais prezidents. Arī piedalījos majokļu jautājumu apakškomisijā pie valsts pārvaldes un pašvaldības lietām komisijas. Kur arī vadīja eksperta grupu, par speciāli bija izveidot eksperta grupa, kuru es vadīju. 3 mēnešus, kur uzdevums bija pārstrādāt dzīvojamo telpu īres likumu. Bija pieņemta milzīgi daudz grozījumu un priekšlikumu, pēc tā mēs vienkārši nolēmām, ka likumu vajag pilnīgi no jauna pārstrādāt, ņemot vērā visas interesētās puses. Tas ir viens kā punktiņš. Ja? Otrakārt, es iesniedzu no savu vārdu divus grozījumus pie sabiedrisko pakalpojumu, pie sabiedrisko pakalpojumu regulātora likuma. Viens grozījums bija akceptēts, starp citu, un pieņemts. Tas ir par to, ka es izslēdzu vienu pantu, kas deva tiesības regulātoram pielikt klāt vēl nodevu. Pie esošās 0,2 līdz 0,2% no neto apgrozījuma. Otrs bija priekšlikums saistīts ar to, ka mums veidojās katru gadu pie regulātora kontos atlikums pie 1 miljonu latu, tāpēc, ka regulātors nespēja vienkārši apgūt to lielo summu, kas viņam nāk, sakarā ar likumu 0,2%, nu tagad 0,17% no neto apgrozījuma pilnīgi paliek kontos. Regulātora konto sanāk tur arī interešu konflikts, kur piedāvāja arī novērst, ja? Kad regulātors, kam ir galvenais uzdevums regulēt tarifus, bet tarifi tas ir galvenais, ko iespaido visi sabiedrības dzīvi pēc nodokļiem. Pirmie ir nodokļi, pēc tam nāk tarifi, jo kas ir tarifs? Tas ir tas pats nodoklis pārvērstā veidā, ja? Nu, tā teiksim, slēptais nodoklis. Tad organizācija, kas kontrolē tarifus, atkarīga no tarifu sniedzēja. Mums tā ir likumā ierakstīts. Un finansēšana ir atkarīga no tarifu sniedzējiem, pakalpojumu sniedzējiem. Es to nu, mēģināju pārtraukt un izmainīt to normu, nu, atbalstu neguvu. Ja? Uzstājos debatēs, bet nu, tomēr neizdevās to panākt. Kaut vai tāda nu, bija arī no mūsu frakcijas puses, jo to visu arī atbalstīja, protams, frakcija. Tad es tikai pasaustīju pa sevi nerajām par to, ka es tur griežos tur attiecīgās instancēs par kam, par izdarībām un tā tālāk. Vienkārši var runāt vēl un vēl. Tad nevar pateikt, ka, piemēram, mūsu saskaņas centra deputāti, vai es, piemēram, kā atsevišķi deputāts, sēdējām, neko nedarījām, pieļāvām Latvijā tādas visas problēmas, kas tur notiek, un par to mani, piemēram, kā saimas deputāti ir jāatlaiž. Pat
nav nopietni tā runāt un stādīt tādā veidā jautājumu. Jā, tā kā saskaņas centrs īstenībā līdz šim nav bijis valdībā, es domāju, saskaņas centram būtu mazāk jāpārmet pa visiem Latvijas, kā saka, nebūšanas procesiem un faktiski ekonomiski graušanas procesiem. Jā. Līdz ar to mēs varētu tikai tautas, kā saka, griba mainīt šajā valstī kaut ko, ir uzticēt vairāk balss saskaņas centram. Tikai tā mēs varam kaut ko mainīt un panākt, jo mēs jau varam redzēt to, ka pie valdības ir bijuši visi esošās partijas un faktiski iedzīvotāji atlaida valdību. Tātad faktiski tie, kas ir koalīcijā, vienotība un zaļo zemnieku savienība. Un te nevaram runāt arī pa visām pārējām partijām, kas faktiski netika ņemts vērā pie teikšanas un ierosinājumiem. Līdz ar to nu, tauta neusticējās valdībai. Tas ir ļoti pareizi bija pateikts, tieši tā Zetlerum vajadzēja sākt ar neuzticību valdībai. Tur taču notiek viss tā politika, visi lēmumi. Ne jau opozīcijas spēks, kuri visu laiku kritizēja un mēģināja mainīt valstī. Faktiski parlamenti tika nodarbojas ar likumu došanu. Jā, parlaments apstiprināja, izvirzda ministru kabinetu, prezidentu, jā, bet vada faktiski valsts ministra kabineta. Un ministra kabineta tika pārstāvētie tie cilvēki, kas ir pozīcija. Opozīcija tur nekad vēl vēsturiski nebija pārstāvēt nevienā ministri. Jā. Tad tā kā viņi te visi atbildīgi. Un tad, kad viena tieba teica, ka arī, ka ne, tas nav uzteikta, neuzteicība mūsu partija, ne. Bet man, a kam tad ir, ja ne valdība? Tieši valdība ir uzņemas par to visu atbildi, kas noticis šo valstu. Un gatavot nākošā gada budžeta arī, tad mēs arī redzam, ka tur būs, viņš tas budžets būs diezgan vaiš. Arī. Tāpēc viņi tagad pieprasa, ka vajag pagarni vienu to nākamā gada budžeta izstrādi. Saruna turpināsim ar tematiku, par ko tiek runāts nemitīgi pēdējos gados, proti tā ir valsts ekonomiskā stabilitāte. Gribētos uzzināt to jūsu viedokli un vērtējumu, kāda tad šobrīd ir situācija Latvijā, vai mēs tā kā esam iegājuši jau šajā te atlapšanas fāzē, vai joprojām mums ir šī te ekonomiska smagā situācija? Nu, tā kā valsts pašlaik ir situācija stabila, ja patiešām viņi ir. Tā stabila situācija, kada viņi ir un varētu būt. Ja? Mēs sasniedzam to, kā savu dibinu un stāvam uz to ļoti stabilā. Bet cita problēma, kā mēs tālāk sakam attīstību un sakara ar ko? Ja mēs nodobīsim kādas darbas vietas, nozīmē, ka mums būs kāda ražašana. Bet tas arī prasa naudu ieguldījumi. Kā es teicu, jau ka 6 miljonu mums stāv, mēs ar viņu neko nedaram. Ja? Mēs varam pieprastīt vēl 1 miljārdu no Eiropas Savienības, no pasaulē, arī, bet tad ar konkrētiem mērķiem, ka mums vajag atjaunot ražašanu, atvert kādas rūpnīcas, tas būs darbas vietas uzreiz, būs nodokļi uzreiz, un mēs kaut ko varam pārdot. Ja? Nebūs tā kā nekād neko, bet ja mēs sežam un mēs neko nevaram pārdot, tad no kuriem tā nauda iet. Bet vajag atcerēt to, ko mums vajag arī atmaksāt te paša kredīta procenta, kas diezgan liela par to, cilvēki vēl nedomā. Tāpēc, ka ministra kabinets domā, ka šodien es esmu, rīta man jau nebūs, a tauta maksas tāpat pat par to. Tas ir problēma galīga. Otras arī par tiem pašiem jauniešiem, kas tagad visi brauc prom no Latvijas. A kas tad strādā? Tas ir izglītoti cilvēki, kas ir gatavi, piemēram, valsts ieradienti paši arī, ka ļoti labi sagūta, iegūta liela nauda. Un viņi brauc tagad prom. Mums nav speciālisti arī. A kas tas maksas tā paša nodokļa? Un nodokļam arī mēs maksam arī pensiju arī. Tur tā problēma. Un tā kā ja veca pauza doma, ka aha, slikti viņam, ka nepienīgās pensijas jau nav, tāpēc, ka pensijas fondi ir tukši, ja, a mēs par savu fondu vispār nerunam. Un tāpēc saskaņas centrs arī uzstājas par to, lai tie cilvēki, piemēram, kas neizmanto otra līmeņa pensijas fondu, lai viņi var to atpaliekošu, nu, piemēram, miršana gadījumā, piemēram, ka viņi var to atpaliekot summu pārrakstot uz viņiem ģimeņu, uz radiniekam arī, tāpēc, ka viņi ir būtīgi, jo samaksot tā nauda. Ja. Tad vismaz būs kāda palīdzība un cerība ar to, ka cilvēki var iziet. Bet mūsu politiskā programma ir ierakstīt, ka mūsu galvenie tie paši cilvēks, veselība un sociālā apdrošināšana. Un mēs arī turpinām strādāt ar šo programmu.
Juri, man jautājums jums, jūs tomēr no uzņēmējdarbības vidas, kā jūs raksturot, kā jūs kā uzņēmējs jūtaties Latvijā? Jāsaka tā, kā var justies? Šeit jau nekādu garantiju nav. Ja faktiski uzņēmējs itās un mēģina atrast kaut kādas pasūtījumas, noiet tirgus, faktiski tad viņam ir darbs nodarbošanās, jā. Ja viņam nav, tad arī šī iespēja izpaliek. Un beigās ilgtermiņā šeit nevar neko izplānot, jo mēs nezinām, nekāda būs nodokļa, nekāds būs nodevs un nekāda būs valsts politika. Jo, diemžēl, kā saka, arī ņemot skatījumā uz to, ka lai attīstītos ir nepieciešami kredīti līdzekļi, bet tajā pašā laikā valsts nedod pietiekams garantijas, lai attīstītu pietiekamu labu uzņēmēju darbību un arī attīstītu šo vidi. Kamēr nebūs faktiski valstis skatījumu uz uzņēmēju darbību, tikmēr es uzskatu, šeit ļoti grūti kaut ko mainīt. Jāmainās faktiski tai domāšanai, jāmainās faktiski tā kredīt ņemšanas un došanas politikai, jo pieņemsim tā kā Japānā, jā. Tur tomēr banka skatās no tā viedokļa, cik uzņēmums nopelna, un no tiem nopelnītiem viņu faktiski ienākumiem ieņem procents. Un ja Latvijā šī pieeja nemainīsies, es domāju, šeit uzņēmējdarbība strauji neattīstīsies. Vai tad sanāk tā, ka šie te varbūt labi un veiksmīgi uzņēmējdarbības stāsti pamatā balstās uz ļoti veiksmīgiem uzņēmumu līderiem un, teiksim, labu komandu? Pirmkārt, jā, viennozīmīgi, ka jebkurā uzņēmējdarbībā ir pamatdarbs ir komanda, otrkārt, saprotams, ir tas veiksmes stāsts. Tie paši noiet tirgi, jā, tas pats pakalpojumu klāsts, kam jūs sniedzat? Vai jūs sniedzat pašvaldības uzņēmumam, jā, kam ir pietiekami daudz līdzekļi, jā? Kas spēja samaksāt par šiem pakalpojumiem, vai jūs sniedzat kaut kādiem, kā saka, privātpersonām uzņēmējiem, kam arī, pieņemsim, ir vesels kaut kāds noteikts uzņēmējdarbības tīkls, un tik līdz kāds ir nemaksātājs, tā šī ķēde nemaksāšanas tiek apstādināta un maksāt spējas tiek mazināta. Viennozīmīgi, kad ir jāmaina viss šī pieeja, viss šī sistēma tieši no valsts viedokļa puses. Ziet, Latvija ir tāda... Latvijā vispār politiskā dzīve ir daudz paradoksu. Viens no tiem, ka mēs jau 20 gadus dzīvojam liberālās ekonomikas apstākļos. Valdošās partijas arī izsludina un proponē tādu liberalismu ekonomikā. Tad pašā laikā pie tā visa tiek celti nodokļi, kas vairāk piemīt sociāli demokrātiem. Un sanāk tā, ka sociāla demokratiskā partija cīnās par nodokļu samazināšanu, lai veicinātu ekonomiku. Ja? Un pretēji tam, tas partijas, kas skaitās liberālās, ja? Viņa nodokļus ceļ, un kas pilnīgi neveicina ekonomiku. Tas ir viens no paradoksiem, ko es gribēju pateikt. Un sanāk tā, ka tā vēsturiski un pēc būtības sociāla demokratiem jācienās par sabiedrību, par sociālām funkcijām, par penzijām un tā tālāk, kas attiecās uz visu tautu kopumā. Un varbūt bišķi mazāk jāskatās uz ekonomisko vai biznesa pusi. Tad sanāk, ka tagad mums viens no galvenajiem jautājumiem, tomēr sanāk ekonomika. Mums jācienās, mums jādomā par to, lai mums visādā veidā attīstītu tieši ekonomiku un attīstītu biznesa vidi. Mums jādomā tā, lai dabūtu investors Latvijā, jo no tā ir atkarīgas arī darba vietas. Te arī slēpjās viena no galvenām problēmām. Mums pietrūkstās darba vietas, mums vajadzētu attīstīt reālo ekonomikas sektoru. Domājot arī uz priekšu tādā griezumā, kad mums tiešām nav tāda attīstības plāna, kurš pateiktu, kādās nozarēs mums vajag attīstīt, kas ir tiešām jāizvēlās un jāattīsti. Tādā veidā, lai Latvija būtu labāka un lai te būtu izaugsme un varbūt nevajadzētu daudz runāt par to, cik daudz imigrantu mums vajadzēs pēc tam vēlāk, teiksim, lūgt no kaut kurienes, lai te būtu kam strādāt. Ja? Un tiešām te jāstrādā un jāplāno, te vajag speciālisti, te vajag vairāku speciālistu, kas domātu kopā ar tiem spēkiem, kas mazāk nodarbotos ar populismu, bet vairāk tiešām par reālām lietām. Nu jā, jūs arī nedaudz ieskicējāt to, ko plānojat darīt un kādas varētu būt tās prioritārās jomas, gatavojoties 11. Saimas vēlēšanām.
Mūsu sarunai laiks ir noslēdzies. Teikšu jums liels paldies, ka ieradāties, un paldies arī skatītāji par skatīšanos. Jā, paldies, Laura. Paldies.